Kronikas vēsta, ka vārds džess pirmo reizi Latvijā pieminēts pirms vairāk nekā 100 gadiem, un kopš tā laika džeza mūzika Latvijā piedzīvojusi vairākus attīstības posmus. Kāda ir pašreizējā temperatūra nozarei, kas nolikā saņēmusi valsts augstāko apbalvojumu mūzikā un pavisam nesen izveidojusi pati savu asociāciju? Parādās vairāk koncertu vietas, un arī mums ir mūzikas skolas, mūzikas vidusskolas, mums ir akadēmija, mums ir īstenībā diezgan daudz, kas un cilvēkiem acīm redzot arī ir interesi, viņi nāc koncertiem, viņi klausās, viņi bauda mūziku, tā kā temperatūra ir silta un kļūst siltāks, mēs gaidām vasaru džeza mūzikā. Toms Rudzīnskis tiek uzskatīts par vienu no Latvijas inovatīvākajiem džeza saksofonistiem. Kādu laiku pavadījis ārzemēs un tagad ar savām zināšanām dalās arī Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijā un Ventspils mūzikas vidusskolā. Toms Rudzīnskis ir arī pirmais mūziķis, ar kura albuma izdošanu pirms 5,5 gadiem sevi pieteica džeza izdevniecība Jersika Rekords, kas tūdaļ ieskaņos jaunu mūziķa plati. Kad Jersika Rekords dibināja 17. Gadā, jau tad bija sajūta, ka notiek šī skatuves, jau scēnas tāda, nu, veidošanās ar jaunu paaudzi, ar, teiksim, mūziķiem. Tad šo laiku katalogs jau uz vairākām lapām, ja mēs, un, teiksim, Jersika Rekords sakarā, mēs jau tuvojamies pie 30. Relīzes. Džeza izdevniecības vadītājs stāsta, ka līdzīgi kā Lietuvā un Igaunijā arī pie mums tapusi nozaras asociācija. Tas vēl nav nekur plaši izziņots. Pašlaik noteikti tas darbs, lai sagatavotu to organizatorisko pusi, ja, tīri, lai varētu vērsties pie biedriem. Nu, tātad biedri mums būtu visi mūziķi, visi, kas ir saistīti, kultūra vietas, žurnālisti, visi, kas ar džeza mūzikam ir sirdī. Ir darba dienas vakars, un Latvijas galvaspilsētā vismaz divās adresēs paralēli norisinās džeza mūzikas koncerti. Vienā no tiem klausītājs pulcinājis Rēņa Baltiņa sekstets, kurā apvienojušies domu biedri, kas satikušies Rīgas domu kora skolā. Seksteta līderi iedvesmo amatbrāļu panākumi, un viņš pārliecināts, ka ar laiku džezam Latvijā vajadzētu savu atsevišķu balvu. Ļoti liels uzrāvienis vispār, man liekas, džeza kultūrai, kā tādai, man liekas, arī ir gada mūzikas balva, kura, kā jaunā mākslinieca Arta Jākabsona dabūja balvu, Matīs Čudars par labāko koncertu. Man liekas, tas vispār Latvijas džezam ir kaut kas, man liekas, unikāls, jo, man liekas, ir kaut kas neredzēts. Džeza nozares augšupējai piekrīt arī mūzikas festivāla Rīgas ritmi izveidotājs Māris Brieškalns. Ir daudz labas lietas, tas, protams, priecē. Ir žēl, kad ir Rīga Just Stage vairs nav, kas ir. Diemžēl kapitāla fonda eksperti neatrada motīvu to turpināt, atbalstīt, bet Latvijas radio notiek arī labas lietas. Mēs Latvijas radio pirmajā studijā notiek regulāri džeza koncerti. Nenoliedzami džeza attīstība saistīta arī ar izglītības iespējām. Pirms 20 gadiem Rīgas doma kora skolā izveidota pirmā profesionālā džeza izglītības programma. Absolventu vidū ir dziedātāji Roberts Memmēns un Una Stade, grupas Latvijas Blues Band dalībnieks Artis Ločmelis, pianists un komponists Rūdovs Macats un citi. Cipuru izteiksmē tas ir tā, ka mums patreiz ir oficiāli, kas ir dienas fakultāte beiguši, nu, pilnu mācību programmu 4 gadi. Te ir 87 cilvēki, kur proporcija apmēram tāda, ka 3 piekdaļas ir vīriešu cilvēki un 2 piekdaļas ir, teiksim, sieviešu cilvēki. No šiem 87 cilvēkiem, kur ir kāds 8 cilvēki, kuri nav šajā mūziķa profesijā. 7 gadus pēc kārtas Latvijai ir stends arī pasaulē lielākajā džeza gada tirgu Džeza Head Brēmenē. Vai mums ir pašiem sava džeza skaņa, ko atšķir citviet pasaulē? Latvijā vairāk ir šī muzika tāda melodiskāka un melodijai lielāka nozīme. Ja? Un arī mēs, braucot ārzemēs spēlējot, mēs jau spēlējam tikai latviešu muziku. Tā ir drīzāk valoda, kuru mēs izmantojam, lai radītu kaut ko savu. Tad mēs runājam savā latviešu džēza valodā. Zane Brikmane, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.